Ģimenes ārstei Birutai Karlovskai ir 73 gadi, no kuriem 50 veltīti darbam. Lai arī viņa varētu doties pelnītā atpūtā, tomēr darbs sirdī ir kā pieaudzis. Tie ir pacienti daudzās paaudzēs. Tā liekas, protams, kad ir arī ļoti daudz jāpapildina zināšanas ne tikai jauniem māsnēm, bet arī šajā vecumā un jāsako jaunajām tehnoloģijām, un tas viss arī nav tik viegli. Bet, tā domāju, ka pagaidām vienkārši tiku ar to darbu galā. Pensijā viņa plāno doties nākamgad, cerot, ka vietā nāks jauns ārsts. Tomēr par to ir raizes, jo uz laukiem jaunie speciālisti nākt negrib. Šeit nav blakus kabineti, laboratorijas, procedūru kabineti. Mēs to darām paši, gan ņemam analīzes un izveidot laukos praksi no jauna. Tas nav viegli, tas prasa ļoti daudz gan finansējumu, tas prasa organizatoriskas spējas. 37% no visiem Latvijas ģimenes ārstiem sasnieguši pensijas vecumu, attālākos Latvijas reģionos ir pat 60-70% ģimenes ārstu pensijas vecumā. Nacionālajā veselības dienestā stāsta, ka situācija apzinās un tāpēc tiek veidots jauno ģimenes ārstu gaidīšanas saraksts, kur izteikuši vēlmes strādāt reģionos. Katru gadu septembra sākumā NVD aptaujā pensijas vecuma ģimenes ārstus par nodomiem turpināt līgumu ar NVD tuvākajos 5 gados. No šī gada aptaujāti tika ģimenes ārsti jau no 61 gada vecuma. Ņemot vērā ģimenes ārstu sniegtās atbildes, tiek izveidots ģimenes ārstu nomaiņas plānojums turpmākajiem 5 gadiem. Ar plānojumu iepazīstinās pašvaldības, gaidot no tām atbalstu potenciālajiem ģimenes ārstiem. Tomēr jaunie mediķi nesteidz veidot savas prakses reģionos tālu un dārgi. Tiek minētas summas no 15 līdz 40 tūkstošiem par prakses iekārtošanu pēc visiem prasītiem kritērijiem. Ģimenes ārstus sevišķi reģionos strādājušos ļoti satrauc, jo mēs saprotam, ka šie jaunie kolēģi prioritāri izvēlēsies darbu Rīgā vai pie Rīgā, un varbūtība, ka kāds no viņiem nonāks laukos, ir krietni mazāk. Ja katrs trešais ģimenes ārsts ir vecumā virs 64 gadiem, tas teorētiski var nozīmēt, ka jebkurā brīdī viņi var doties pensijā. Pieejamība primārai veselības aprūpei, ja tieši reģionos, ir viens no nacionālās drošības kritērijiem. Ja mums iztrūkst ar primārā veselības aprūpe, mēs esam pakļauti ļoti, ļoti lieliem riskiem. Šobrīd Latvijā ir 8 brīvas ģimenes ārstu prakšu vietas, bet ja neviens mediķis nenāks vietā līdz 2028. gadam, var trūkt jau 133, lēš Nacionālajā veselības dienestā, norādot, ka visticamāk listādē situācija nenonāks. Tikmēr Latvijas lauku ģimenes ārstu asociācija atzīst, ka steigšus jādomā par papildus atbalstiem un piemaksām jaunajiem ģimenes ārstiem, kuri strādā reģionos. Everita Muciniece, Igors Štolts, Zemgales reģionālā televīzija.